filmēju seju smaidīgu. Smaidīgu? Kāpēc smaidīgu? Tāpēc jau esi priecīgs. Tā saka bērni pēc radošām āra aktivitātēm Jaungulbenes pirmskolas izglītības iestādē Pieninīte. Skolotājas Santas Dāvidas izstrādātā QR kodu skanēšanas spēle, kurā integrēta virkne apgūstamās mācību vielas, bērnos radījusi īstu prieku. Man patīk, ka mēs kāsojām. Man patīk, ka mēs spēlējām spēlīti. Man patīk putni. Man patīk dāvan. Man patīk, ka lagravām plaukt. Man patīk krāsot. Jums patīk iet ārā un darboties sniegā? Jā! Patīk ārā! Un audzītas jūs bieži ved ārā? Jā! Arvien vairāk rotēņu nodarbības tiek organizētas tieši āra vidē. Gaidot mūsu laukumiņu, rotēļu laukumiņu labiekārtošanas projektu īstenošanu, mēs arvien vairāk izmantojam mūsu skaisto apkārtni Jaungulbenes muižas parku, kas ir uz to pusīti, un šeit Rieskalna. Tā nav pirmā reize, bērni jau šādi ir darbojušies, līdz ar to mācību process tiek padarīts interesantāks, bērniem saistošs, un viņi ātrāk uztver, un ir interesantas nodarbības, līdz ar to radoši un mūsdienīgi. Šis ir jautrais uzdevums. Kopā ar skolotājām spēlējiet spēli Visi putni lido. Dažādas mācību jomas nekad nav tikai viena. Šodien bērni tā kā strādāja pie valodas jomas, pie sociālās, pie dabas un arī pie caurīju prasmēm, kā digitālā pratība, kā sadarbība. Un mācību process katru dienu tiek dažādots, lai būtu interesanti un priecīgi. Ir interesanti šādi likt butiņi. Tikpat radoša ārā aktivitāšu dzīve vērojama tepat netālu esošajā Gulbīšu pamatskolā. Slidojam, paši tīram dīķi, labprāt tīra skolēni. Dāk un prasam mums slidas pēc stundām, kad ir brīvs brīdis, cik vien var tik izmanto, ņem uz mājām slidas, dodamies labprāt uz skolēniem pa sestdienu, svētdienu gan slēpes, gan slidas, jo tiešām, lai viņi aktīvi atpūstos un lai būtu svaigā gaisā. Sporta pulciņi visi notiek ārā, mazie brauc ar ragavām, slido, slēpo. Slēpo priekšā Olivers ar Kristiānu, viens vienā pusē, otrs otrā pusē. Spēlēsim rotaļu, rokas kājas uz slēpēm. Tā jau ir forši, ka iziet ārā ar vēlu svaigu gaisu, var ar draugiem pabraukāties ar slēpēm. Slīdzot šogad varējām, kā jūs bija forši. Jums jauniešiem patīk sportot, gribas ārā iet? Kā kuram? Dažiem var nepatīk, dažiem patīk, tad man ļoti patīk iet sportot. Mēs cenšamies dažādot spēles spēlēt, kustību rotaļas, dažādi fiziskie vingrinājumi. Iespēju robežās atjaunojam arī materiālu tehnisko bāzi. Tāpat viņiem ir iespēja nākt uz interešu izglītības pulciņiem. Skolotājs Sandis ar bērniem strādā jau vairāk nekā 10 gadus. Tostarp bijis sporta skolotājs Rīgā. Salīdzinot ar galvaspilsētu, viņš priecājas par Gulbenes novada iespējām. Gulbenē ir reliefs un ir inventārs, kāpēc to nedarīt. Ja viņiem arī patīk un mēs varam arī dažādas rotaļas uz slēpēm, spēlēt un dažādot ikdienas mācību procesu. Protams, skolotāji cenšas, lai dažādotu to mācību procesu un padarītu pēc iespējas interesantākiem, lai bērnus tas aizrauj un viņi ar prieku nāk uz sporta nodarbībām. Mēs esam maziņa skoliņā, bet līdz ar to jau ir mazāka skola, jo katrs pedagogs var pievērst lielāku uzmanību katram bērnam. Lielajā skolā tā varbūt nav atbild uz pāris taviem jautājumiem, nāc uz konsultācijām, netiec galā, ņem privāt skolotā. Šeit tomēr ar tiem bērniem pastiprinātāk un vairāk strādā. Savukārt sportiskiem panākumiem bagātākā šai pusē, domājams pat Latvijas mērogā, visnotaļ ir Sveķu pamatskola, kurā mācās 120 izglītojumie, tiesa patreiz attālināti, tādēļ par skolas dzīvi ieskicētās direktors. Mēs ļoti daudz darbojamies ārā, mēs daudz darbojamies ar sportu, ar dziedāšanu un visādām aktivitātēm, kas saistītas, kas ļoti palīdz attīstīties šādiem bērniem. Mēs esam savu sporta gaitas izcīnījuši ļoti daudz kausus, ļoti daudz medaļas. Esam ar bērniem bijuši ļoti daudz ārzemēs. Jāsaka tā, ka laikam vienīgais kontinents, kur mēs neesam bijuši kopā, tas ir Dienvidamerika. Kausa ir direktors tieši caur sportu, šie bērni sevi var vislabāk apliecināt. Skolu mēs esam atjaunojuši, un ja kāds atcerās, kas ir mācījies kādus 10 gadus atpakaļ, tad viņš noteikti nepazītu skolu.
mēs esam izveidojuši lielu rotaļu un sporta aktivitāšu laukumu aiz skolas, kur ir gan maziem bērniem darīt, gan lieliem, gan streetbolu spēlēt, gan ārā trenažieri, kuri, jāsaka tā, man ir, bija pirmiem Gulbenes novadā, un tas bija jau 2006. Gadā, tas ir ļoti sen. Un arī tādu pašus augstas kvalitātes trenažierus mēs esam izveidojuši trenažieru zāli skolā pašā iekšā, lai bērni varētu pilnvērtīgi gatavoties sporta sacensībām. Jāpiebilst, ka Sveķu pamatskola ir viena no lielākajām speciālajām skolām reģionos. Tā var lepoties nevien ar sportiskiem panākumiem, bet arī sakārtotu vidi un infrastruktūru. Savukārt Jaungulbenes izglītības iestādes ar prasmi organizēt interesantas un mūsdienīgas sporta un ārā aktivitātes. Sandra Zarņēlis, Cāzars, RedTV.